Šonadēļ svarīgākais finanšu nozarē piedāvā investīciju kompānija Admiral Markets. Pagājušajā nedēļā finanšu tirgos valdīja nenoteiktība un to radīja ASV un Ķīnas attiecības. Kā zināms, ASV palielināja ievadmuitas tarifus precēm no Ķīnas, kas izprovocēja atbildes reakciju, un pirmdien Ķīna publiski paziņoja par tarifiem 25% apmērā precēm no ASV, kuru tirdzniecības apjoms gadā pārsniedz 60 miljardus ASV dolāru. Šās lēmums investoriem lika vilties, kā rezultātā virknei populārāko aktīvu, ieskaitot ASV dolāru, vērtība pieauga. Lielbritānijas mārciņi uzrādīja vienu no sliktākiem rezultātiem starp valūtām. Britu politiķi joprojām nespēja vienoties par Brexit. Lai atgūtu inicitīvu sarunās, pastāv varbūtība, ka premjerministra Tereza Meja varētu atkāpties no amata jau jūnijā. Lielbritānijas mārciņas vērtība pret ASV dolāru samazinājās par 2,2%. Pirmā ceturkšņa finanšu rezultāts izziņoja ASV mazumtirdzniecības uzņēmums Walmart, kurš nodarbina 2,2 miljonus darbinieku vairāk kā 11 tūkstošos veikalu ASV, Meksikā, Lielbritānijā un citur. Walmart ieņēmuma gada laikā pieauga par 1%, un pēc rezultātu izziņošanas akciju cena pieauga par 2%, kamēr pēdējo 12 mēnešu laikā Walmart akciju vērtība ir palielinājusies par 20%. Walmart maksā stabilus un pieaugošas dividendes, kur ienesīgums pat labam ir 2,1% gadā. Šonadēļ pirmdien Japānas pirmā ceturkšņa iekšzemes kopprodukta dati, trešdien Lielbritānijas inflācijas dati, piektdien Lielbritānijas mazumtirdzniecības rādītāji. Vairāk analītikas un apmācību iespējas mūsu mājaslapā admiral.lv. Veiksmīgi tirdzniecību! Finanšu apskats tapis sadarbībā ar Admiral Markets. Finanšu instrumentu tirdzniecība ietver paaugstinātu risku. Dotā informācija nevar tikt uzskatīta par padomu vai aicinājumu pirkt vai pārdot. Pirms investīciju lēmumu pieņemšanas aicinām pārliecināties, ka izprotat saistītos riskus.